daudz maz vienādu valodu, kā jūs runāsiet šajā izšķirošajā samitā. Es saprotu, jau runājat vakar un šodien, un turpināsiet ceturtdien, piekdien jau premjeru līmenī. Iespējams dažādas intereses, bet man ir prieks par kori. Zemnieki, es zinu, ka viņi kā izkāps no lidmašīnas ceturtdienas rītā, viņi uzreiz sāks dziedāt Šūmaņa laukumā Brisele skanēs no Baltijas zemniekiem. Esiet sāk dziedāt jau tik līdz pacelsieties. Sarunāts, tad vienotā lidmašīnā, un Straujums kundzes aicina jūs pielikt savu pagali šim, vai piekdienu, vai varbūt sestdienu, vai kaut vai svētdienu naktī jums ir jāvienojas. Un Straujumas kundze, mēs jums dosim jau pirmo liesmiņu, tā noderēs, lai iedegt uguns, kuru kopā un aicināsim nostāties te pie plakāta. Tos pārējos mēs aicināsim. Latvijas lauksainieki pirmo reizi iestartēja šādā visnotaļ interesantā kampaņā, lai aizstāvētu savas intereses. Mēs neprasām neko pārdabisku Eiropai, mēs prasām tikai un vienīgi vienlīdzīgas konkurences noteikumus. Jā, mums nav vēl netik liela pieredze kā Francijas vai Holandas lauksaimniekiem, kas ar ļoti ekstrēmām, pompozām protesta akcijām spēja sevi apliecināt Eiropai. Mūsu prasības ir daudz pieticīgākas. Esam sasnieguši ļoti daudz. Es domāju, ka Briseles gaitiņos šodien ik katrs no tur esošajiem deputātiem zina, kāda ir Baltijas valstu sāpe. Varam ievilkt telpu, būt gandarīti par to, ko mēs esam paveikuši savu. Mēs esam devuši pilnvaras gan ministrei, gan premjeram, Baltijas valstu premjeriem, un viņi zina, kad stāv mūra siena aiz viņiem mājās, bet aktīvi piedalījās šajās akcijās, tiešām redzēja, ka mēs varam kopā panākt šo rezultātu. Paldies. Sirsnīgs paldies. Krūts ir vienādas nosacījumus Baltijas zemniekiem, vai tajā Baltijas zemniecības dūrē ir spēks? Mēs esam 0,5% Eiropā, latvieši vien, 1,5 baltieši vien, tas 1,5 cīnītis var apgāst, un pret ko jūs cīnaties? Pret citiem zemniekiem Eiropā vai pret kaut kādu negodīgumu tajā budžeta grāmatvedībā? Nu, zemnieki vēsturiski nav bijuši nekad malā sēdētāji, bet ar zemniekiem kopā jāstrādā un mums ir labāk jāorganizē. Pulksten 5:00 šis uguns, kurš te Doma laukumā būs pirmais zīmīgais, kuru aizdedzot, tad pēc Doma baznīcas zvanu skaņām aizdegsies uguns, kur arī visur citur latvoti uz ziemeļiem, uz Igauniju un uz Lietuvu. Sirsnīgs paldies, es nojaušu, ka kungs, kas liek malku klāt, ir arī zemnieks, vai ne? Jo tāda bija. Cienījamie zemnieki, jūsu vieta ir uz skatuves, es domāju, nevis tur. Lai skan labi, Cepelnieku kungs, un es te piesaku Gintu Cepelnieku, diriģentu, kurš ir ar mieru, pirmo reizi riskēt ar tādu lietu, kā tas skan, kad korī dzied gan latgaļi, zemgaļi, vidzemnieki un kurzemnieki, proti visi zemnieki. Šis ir Latvijas zemnieku koris, tapis pavisam nesen, tapis ļoti īpašam mērķim un tapis pirmkārt jau viesizrādēm. Viesizrādēm Briselē, viesizrādēm pie Eiropas Savienības galvenajām institūcijām, viesizrādēm, kurā ir jādzied tik skaļi, lai var dzirdēt cauri diezgan pamatīgiem mūriem, un jādzied turklāt vēl vienlaikus trīs valodās. Ginta, kā jūs to dabūsiet gatavu? Jā, tas ir viss spēcīgāk, un tāpēc tas ir, manuprāt, zīmīgi, ka dzimstam Rīgā. Varēsim! Un tad vēl vienu, vēl zīmīgāku, tad 5:00, kad aizdegsim ugunskuru. un es aicinu arī pārējos akcijas dalībniekus, jūs, ministrs kundze un Lazdiņa kungs un Jansona kungs, palīdziet lūdzu Mairai aizdegt uguns, kuru šobrīd jau Rīgā, vēlāk arī Tallinā un Viļņā, divās citās Eiropas Savienības galvaspilsētās, kuras prasa vienlīdzīga attieksme pret saviem pilsoņiem, pret zemniekiem Eiropas Savienībā, 3 Baltijas valstīs. Mēs esam droši, ka šobrīd šīs akcijas ugunskuri tiek iededzināti arī Ainažos, Salacgrīvā, Saulkrastos, Ķekavā, Iecavā, Bauskā un aicinām visus zemniekus un viņu atbalstītājus šobrīd uz senā, nu jau ar tradīciju apaugušā Baltijas ceļa iedegt šos ugunskurus, cik vien var spožus un lielus. Linkojot un plūstot ir labākais, ko šai mirklī mēs varētu paši apņemties nodziedāt tā skaļi, lai mūs dzird, lai igauņi un lietuvieši arī to saprot, un pats galvenais, lai jums labi skan visa šīs dziesmas Briselē. Cienījamie akcijas dalībnieki, es aicinu jūs pasildīties uz mirkli šeit savās domās un tepat arī ar te par visā Latvijā ierīkotām daudzām ugunskura vietām, kurā ļoti sarežģītos tekstos paslēptas, ar kurām zemnieki mūs varbūt pat varam teikt ir nogurdinājušiem punktiem, un sirsnīgs paldies arī tiem, kuri atbrauc līdz Rīgai līdz šim svinīgiem pasākumam. Zemnieki, jūs vēl nedrīkstat izklīst, jums ir jāizskaidro savas prasības, jums ir jāizstāsta citiem, tā teikt, pilsētniekiem, jo jūs, kā es teicu, jau nemaz nav Latvijā tik daudz, tāpēc jūs mums esat svarīgi. Загрузите силтос ванкарус, no da debesīs, tējā kurgi šubojas, tūlīt tīs, kaut kas. Un varbūt vēl nelabāk, vēlēsies kļūt spēks, kaut kur dziļi dziļumā. Pacelt tik augsts, lai es priekšā nekad.